Re, viss ēters ir te! Mēs esam klātienē pasākumā, kurš varbūt jūs tiešām novedīs līdz tādai Jāņu noskaņai. Mēs arī palīdzēsim tajā, un mūsu kolēģe Ilze arī ir sagatavojusies palīdzēt. Jā, vēstīt, jo skaidrs, ka te galdi tiek klāti, galdi tiek pušķotas, viss notiek, lai jau pēc mazliet vairāk kā divām stundām tiešām gaidītu apmeklētājs. Bet Ilze, tagad vārds tev. Labrīt! Jau pašā rīta agrumā šeit notiek pamatīga rosība. Varam redzēt skaistus ziedu vainagus, bet šeit esmu atradusi kādu meiteni. Labrīt! Vai jūs varat ar sevi iepazīstināt? Labrīt! Kā jūs sauc? Mani sauc Maija. Labrīt, Maija! Un cik agri jūs cēlusies un kādu ceļu mērojusi uz šajieni? Es esmu cēlusies 4:00 no rīta un braukusi no Olainas. Nu re, tad nav nemaz tik tālu, bet mēs varam redzēt, ka šeit pie jums ir kaut kas nedaudz atšķirīgs. Tie nav ziedu vainagi, bet šie ir šādi rotājumi. Kā radās šāda ideja un kas tad tie īsti ir? Vai tās ir tikai pūcītes vai vēl kādi zvēriņi? Ideja vairāk jāsaka ir manai mammai par ideju. Viņa jau pirmā, kas izdomāja līmēt šos skaistos vārpu darinājumus. Ir gan saulītes, gan auseklīši, gan kaķīši un pūcītes. Darbiņš noteikti ir piņķerīgs. Cik ilgu laiku prasa, lai izgatavot šādu, piemēram, vienu pūcīti? Pāris stundas. Labi. Un jūs šodien arī šeit noteikti būsiet visu dienu, vai ne? Jā, būsu visu dienu, kamēr viss iztirgo.